Šī sadarbība ar sabiedrību, kur mēs nu pat ilustrējām ar Lietuvas piemēru, bet šobrīd tas nav jāskatās tikai uz kaimiņiem, tepat tas arī mums tas notiek, kā jūs teikt, cik tas ir vispār svarīgi vai reizēm pat izšķiroši, nevis tikai profesionālajiem dienestiem uzticoties, bet šādai plašai koordinētai sadarbībai ar sabiedrību. Nu, viennozīmīgi tas ir ļoti svarīgi piesaistīt sabiedrisku palīdzību šajos gadījumos, jo tiešām nevienmēr policijas resursi ir tik plašs un ir pietiekams, ka var aizvietot, uzreiz piesaistīt kaut kādu lielu policistu skaitu. Un, protams, ka mēs visi kā sabiedrība arī emocionāli jūtamies atkarīgi no kāda cita cilvēka problēmas, un ja bērns pazūd, tad, protams, mēs esam gatavi stāties un sadarbojoties palīdzēt valsts policiju. Salīdzinoši bieži mēs sociālajos tīklos redzam šos sludinājumus, aicinājumus palīdzēt kādu atrast, ka ir kāds pazudis. Kāda šobrīd ir situācija? Situācija neatšķirās ne ar ko citu, kas bija iepriekš. Cilvēki pazuda arī iepriekšējos gados. Aptuvens pazudušo cilvēku skaits, es domāju par reģistrēto gadījumu skaitu, laikam ir tas pats. Ja? No šiem cilvēkiem daļa atrodas paši pēc sevis, ja? Jo tie ir cilvēki, kuri pārtaus vienkārši komunikāciju ar ģimeni. Ir daļa, tie ir bērni pusaudži, kur aiziet brīvsolī, ja, un pēc tam arī atgriežās, ja, un, protams, paliek kaut kāds skaits, kuri tiešām ir bezvēst pazuduši, tie cilvēki, kas ir arī bezvēst cilvēku kompetencē, ja, un mēs arī piedalāmies šo cilvēku meklēšanas darbos. Cik atšķirīgi ir šie gadījumi? Jūs jau ko neskicējāt, ka ir, sakot, no bērniem, no pusaudžiem, no īslaicīgas saziņas pārtraukšanas, beidzot ar tiešām pazušanu, vai ir kaut kāda vienojoša tendence iezīmēs kādreiz, kas mēdz vairāk tieši pazust uz laiku? Vai? Mēs strādājam nu, ar tādām personu grupām kā seniori. Ja, tie ir cilvēki, kuriem vecuma dēļ rodas tādas slimības, kuru dēļ viņi zaudē iespēju orientēties telpiskajā, telpiski orientēties. Protams, tie ir cilvēki ar pašnāvības kaut kādām novirzēm. Ir bērni viennozīmīgi, kuri arī mēdz iziet no mājām. Un šajos gadījumos, protams, mēs visi uzreiz pulcējamies un meklējam neatkarīgi no tā, ka bērns varbūt pēc stundas tiks atrasts kaut kādā pieturā stāvējot, jo bērnam kritiska ir katra minūte meklējot bērnu. Tad faktiski tie ir, jā, tie ir bērni, tie ir seniori, kuri aiziet. Arī ir seņotāji, tā ir mūsu grupa. Cilvēki, kuri aiziet mežā, zaudē arī iespēju orientēties, nesaprot, kā atgriezties pie mašīnas vai tikt uz sabiedrisko transportu, pazūt mežā. Jā. Kādiem ceļiem cilvēki meklē palīdzību un kā viņi tieši nonāk pie jums un arī cik ātri vai uzreiz cilvēki nolēma, ka ir jāsazinās ar jums, varbūt paši sākotnēji mēģina tikt saviem spēkiem galā, varbūt tas ir pārāk ilgi, varbūt arī ātrāk vajadzētu pie jums. Jā, nu vēl joprojām ir dzīves mīts, ka ir trešajā dienā jāgriežās pēc palīdzības. Un neskatoties uz to, ka mēs katrā reizē cilvēkiem atgādinām, ka negaidiet, ka tiklīdz ir notikusi tāda nu, cilvēkam netipiska pazušana no jūsu redzesloka, tiklīdz uzreiz ziņojiet policiju, ceļiet trauksmi, rakstiet iesniegumu anketu bezvēst cilvē. Bezvēst meklē tikai tos cilvēkus, par kuru pazušanu valsts policija ir ierosinājusi lietu. Mūsu redzēs lokā nav pazudušie vīri, jā, draugi, un mēs neesam raidījums vai arī neesam kāds, kāda biedrība, kas meklē pazudušās sievas, jā, arī kādreiz iespējams 20 gadus pazudušos cilvēkus, ja nemeklējam šādus kontaktus. Tur varbūt ir konkrētam iesniegumam policijas sākotnē. Jā, ir jābūt pirmkārt iesniegumam valsts policijai un uzreiz un nekavējoties arī iesniegumam bezvēst cilvē. Un, protams, ir nepieciešams ne tikai uzrakstīt šo anketu, bet arī sazināties telefoniski, atstājot ziņojumu mūsu telefonu. Dežur telefonā, jā. Kas ir par tiem uzlabojumiem, ko es saprotu, jūsu organizācijas dibinātājs ir jūs kolēģis tātad arī radījis, lai šiem riska grupām, kas biežāk
lietas pazust vai pazaudēties, atvieglot situāciju vai drošību palielināt? Jāsaprot, ka atrast cilvēku ir ļoti, ļoti grūti, ļoti sarežģīti. Ļoti liels resurs ir nepieciešams no valsts puses, no zemesardzes puses, no bezvēscelvē puses, tas ir no sabiedrības puses. Un tāpēc mēs ļoti aktīvi strādājam ar prevenciju. Iepriekš šis darbs bija vairāk tā kā sarunu līmenī, mēs mēģinājām runāt, komunicēt ar iedzīvotājiem, bet šobrīd ir tapusi jauna unikālā sistēma, kura sastāv no trīs dažādiem veidiem. Ja, tad pirmkārt tas ir trekeris, ja, ko var izdot cilvēkiem, kuri paši nevar sev palīdzēt, kā piemēram personas ar autismu, ar demenciju un tā tālāk. Un šo trekeri var cilvēkam iešūt drēbēs vai piestiprināt kaut kur, jā, ielikt kaut kādā kabatā. Un cilvēks aizējot, piemēram, no sociālās mājas, jā, vai arī no mājām, jā, viņš nepazūd, jo jebkurā brīdī mēs zināsim, kur šis cilvēks atrodas. Un šo trekeri izgudroja Latvijas speciālisti, tas ir tīri Latvijas produkts, jā, kas nav komercprodukts. Tas ir domāts tīri prevencija, lai samazinātu šo personu pazūšanas risku. Tātad, ja jums mājās ir seniors vientuļš un jūs saprotiet, ka jebkurā brīdī viņš var aiziet kaut kur, jo tā ir tendence ar šādu veidu slimojošiem cilvēkiem, ja? Tad jūs varat aprīkot viņu ar šo trekeri. Trekeris ir unikāls arī ar to, ka viņš strādā ne tikai tur, kur ir interneta segums, ja? Viņš strādā arī bez GSM pārklājumu. Ja, tad faktiski, nu, viņš... Nu, kas atvieglo vienkārši pamanīšanu visu. Jo šajā gadījumā, ja cilvēks nokļūst tajā zonā, kur nav interneta, mēs viņu varēsim atrast ar mūsu piesaistītiem rīkiem, pat arī, ja interneta nav. Un trekeris ir labs vēl ar to, ka viņš strādā gadu bez uzlādēšanas. Ja? Līdz ar to nav nepieciešams katru reizi tam cilvēkam, kuram viņš ir nepieciešams, viņu traucēt, izņemt kaut ko, rādīt, ka būs tev jauna iekārta. Jā, jo arī autistam ir jāpasaka, ka jā, tev jāpierod. Tad ir arī mājas iekārtas, tas ir tāds sarežģīts rīku kompleks, kas ir domāts, lai aprīkotu mājokli. Un ja, piemēram, cilvēks dzīvo viens pats, ja viņš, piemēram, ir nokritis, kādu brīdi nenotiek kustībā dzīvoklī, tad šī sistēma sūta mums un arī kontaktpersonam informāciju par to, ka cilvēks iespējams, ka ir nokritis, ja, un viņš nevar pats piecelties. Un trešā opcija vēl kaut kāda arī, ja? Kā lūdzu? Un trešā vēl kaut kāda opcija? Trešā opcija ir telefons. Telefons ir, nu, mēs esam visi pieraduši pie smartfoniem, ja, un mēs zinām, ka cilvēks nokļūstot nelaime, pirmais, kas notiek, izlādējās telefons, ja. Un šis telefons un smartfoni tomēr prasa kaut kādas iemaņas viņus lietot, ielādēt programmatūru un tā tālāk. Šis telefons, tas ir taustiņu telefons, kas ir domāts cilvēkiem, kuriem ir jānospiež konkrēta taustiņa ar pietiekami lielu ekrānu. Un šis telefons arī ir aprīkots ar to pašu savu spogu, nospiežot kuru, mēs zināsim līdz burtiski metram, kurš ir personāts. Nu, brīnišķīgi tehnoloģija tātad var palīdzēt, bet tas nekādā gadījumā neizslēdz to, ka cilvēkiem, kas ir īpaši pieaugušie, kas ir atbildīgi par bērniem, ir ar viņiem jāstrādā, jārunā, jāatgādina, kā teikt, vai šajā ziņā pietiekami tas tiek darīts, jo nu, tomēr ir ārkārtīgi daudz to risku, kas ir varbūt šķietami nenozīmīgi maziņi sākumā, bet kas var izvērsties ļoti nopietni. Tie paši nu, sēsties kādam nepazīstamam cilvēkam mašīnā, uzsākt sarunu, nu, kas absolūti būtu jāizvērtē un jāizstāst. Jā, bērnam. Latvija un kopīgi Baltija ir diezgan droša vieta dzīvot. Un mēs visi esam pieraduši pie tā, ka pie mums gandrīz nekas tāds traks nenotiek. Ja? Līdz ar to katrs gadījums ir uztverams kā unikāls un, ka, protams, ceļās vienmēr sabiedrības trauksme, bet šī mierīga dzīve Latvijā un arī Lietuvā un arī Igaunijā faktiski parāda to, ka mēs vairāk nesadarbojamies ar mūsu bērniem, ja? Bet tas ir jādara. Nav jābiedē tie bērni, ka tev kaut kas tur notiksies, nē, bet ir jāstāstā un ir jārunā, ka tu nedrīksti sesties mašīnu. Labi, kādi tur kaķi sunīši, ja, kaut kādas konfektes, ja, nu lūdzu, un bērniem ir jāiestāsta. Ne tikai to, ka nedrīkst sesties, bet jānorāda pareizais darbības virziens. Jo tā bērnu audzināšana, ja, ja mēs runājam par to pazušanas risku novaršanu, ir saistīta nevis ar to, ko darīt nedrīkst, bet ar to, ko darīt drīkst un kā vajag darīt. Ja, ja kaut ko nē, tad ko ja, tā vietā? Tad ko viņš šis bērns darīs tālāk? Nu labi, viņš atteica sesties mašīna, bet ko tad viņš darīs tālāk?
vai viņš stāvēs tajā pieturā, vai viņš vēl kaut ko darīs. Saprotiet, mums ir jāpastāst un jāiemāca mūsu bērnus gan ģimenes līmenī, gan arī skolās. Nu, protams, arī aicinājums līdz cilvēkiem, nepalikt vienaldzīgiem, kuri redz kaut ko tādu notiekam. Kā mēs runājam par šiem gadījumiem, kad bērns pazūd vai arī pie ūdeņiem nedroši spēlējas, ka svešu bērnu nav, un pie tā arī būtu jāpieliek. Jā, arī nav svešu senioru. Arī. Un svešu senioru. Paldies, ka atnācāt šorīt, un noteikti novēlam, lai pēc iespējas mazāk tā darba, meklējot bezvēs pazudušus cilvēkus, bet paldies, ka aktualizējāt šo. Paldies. Tēmu. Paldies jums.